Labs rīts! Kā ik katru sestdienas rītiņu, es Gundaga Skudriņa sveicu jūs no savas saulēnās studijas, lai sniegtu jums iedvesmu brīvdienām un, kas zina, varbūt arī darba dienām, jo dzīvei tāpat kā planētai Zeme ir gan kalni, gan lejas. Šodien esmu apņēmusies padarīt laimīgas ne tikai garšas kārpiņas, bet arī tādu svarīgu orgānu kā ausis, jo tuvojas latviešu Grammy, jeb īstenībā Latvijas mūzikas ierakstu gada balvas ceremonija, kurā tik sumināti labākie no labākiem mūziķiem. Un laba mūzika, tāpat kā garts ēdiens, vairo labsajūtu un prieku. Par godu šim notikumam uzklāju tādu mūzikālu galdu. Galdot vietā es izmantoju nošu lapas. Vecas platas par šķīvu palikņiem, bet glāzēm paliknīši ir nu jau nolietojušies disku vāciņi vai diski. Galdā mums vēl ir tulpītis, lai vairāk pavasaris, un es esmu pieskaņojusi tātad kompozīciju, tādu sniegotu koku, manuprāt, manam šī rīta viesim, un arī krēslu pārvalku vietā ir šeit radušies tēkrekliņa ar nosaukumu Rīga, tāpēc, ka man liekas, ka tas viesis, kas pie manis šodien ieradīsies viesos, ir tāds īstenībā sirdī liels patriots. Vienmēr ir vērts atsveidzināt arī zināšanas par galda kultūru un etiķeti. Tātad šķīvīti vienmēr novietojam pretī krēslam, dakšiņu pa kreisi, nazīts pa labi. Vīna glāze vienmēr stāv tuvāk nazītim, bet ūdens glāze vienmēr tuvāk dakšiņai. Vēl tikai tādi mazi priekšdarbiņi man jāsagatavo savam viesim. Otto Pelmenīši gruzīnu gaumē metam katliņā. Op, op. Šorīt raidījumā melns un balts, stiprs un maiks, ēdiens un mūzika. Virtuves pavēlnieks, kas nelec augstāk par virtuves beņķi, vai izcils ēdienu nosaukumu izgudrotājs. Noskaņojos tagad uz muzikālās nots, lai doto sagaidīt savu šī rīta viesi. Jaunu, talantīgu mūziķi, es pati viņu raksturotu ar vārdiem inteliģenta vienkāršība un sirds siltums. Un man viņa gara darba vismaz liekas tādi pirkstu galiņiem vien. Lai jūs zinātu, par ko es runāju, es dodos pretī mūziķim Goran Gora. Sveiki, brītiņ! Čau! Goran Gora, jeb augstais kalns tulkojumā. Jā. Nu, man uzreiz pirmais jautājums, kurš tev es pieļauju, ir ļoti apnicis, bet tik un tā. Kāpēc augstais kalns? Lai ir kur kāpt, vai lai paveras plašāks horizonts, vai varbūt tev pašam vispār ir cits? Cita versija. No dzēnieks Knutis Kuņnieks man pastāstīja, ka īstenībā Goran Gora esot izbijis vulkāns Āfrikas vidienē. Tu pats sevi nodēvēji par virtuves pavēlnieku. Tas ir Jā. Tādās alegorijās runājot. Tā ir dzīves īstenība jau kopš kaut kādu 12 gadu vecuma, jo man vecāki bija aizrautīgi teātra kabata dibinātāji. Un līdz ar to mēs ar brāli dzīvojām tādi tā kā... Kafēniciņā. Pa dienu dzīvojam mājā, un tā bija mūsu rocība, ko mēs gatavojām paši sev. Mēs ar brāli esam abi divi izgājuši cauri, man liekas, ka visiem kulinārijas piedzīvojumiem. Un līdz ar to mēs esam tādi labi pavāriņi, teiksim tā. Nu, nelecot augstāk par virtuves beņķi, bet tomēr mēs zinām, ko daram. Tā kā tu teici, ka tev ir bijuši dažādi baudījumi kulinārie, tad es nezinu, vai tev ir bijis šāds. Mums ir tādi īpašie pelmenīši, gruzīnu, Otto darinātie, tā kā tu vari nogaršot. Mēs te centāmies tev tā kā mazo degustāciju sarīkot. Labprāt, tie vistās tā kā viņam tie hingali. Tu esi Gruzijā bijis. Ja? Es arī, es biju aizvadītā gadā, un tas bija vienkārši fantastisks piedzīvojums arī gastronomijas jomā. Vai nav ko teikt vienkārši? Nu, tad mēs tūlītās ķeramies klātiem meistars tiķiem, mums tikai atliek uzvilkt priekšautiņus, nu kā virtuvē piedienās. Man tikko ienāca prie tāds, mēs uzvilkām priekšautiņus, un tad liekas māsiņa Rito ar brālī Toto tūlīt šivarēsies. Nu, kas būs, ko taisīsim? Nu, redz, taisīsim tādu... Es, protams, man ļoti patīk pēc natūras vienkārši ēdienas nosaukt sarežģītos nosaukumus. Es jūtu! Jo ēdienas jau sāks pat ar nosaukumu. Līdz ar to mēs šodien taisīsim vistu, baltvīnu un sviesta mērcē ar ledus salātiem. Mm-hmm. Bet nu, tas tikai ārēji šķiet ļoti vienkārši. Īsumā tas process ir drusiņi sarežģīts ar pāris knifiņiem, kas ir jāmāk darīt. Tātad tu esi gatavs atklāt tos savus knifiņus? Jā, tapšanas pats saprādīšu knifiņus. Tas ir viens un otrs mēģinājums uztaisīt tādu Latvijas smūdiju. O, šitas pagaidu šito vēlreiz. Tagad tu man iemācis, kā tu teici? Smoothie. Nevar tā latviskot. Bet, nu, mēs varētu latviskot tā, ka smooth, nu, it kā ir no angļozes tā kā maiks, tad varbūt tie varētu būt latviešu maigumiņi. Tā, tad mums būs šodien arī latviešu maigumiņi. Primārais ir tas, ar to vistiņu jātiek galā. Tas viss noslēpums ir tas tajā, ka to vistiņu mēs cepsim ārkārtīgi īsi, burtiski kaut kāds 2 minūtītes. Un līdz ar to ir tā vistiņa jādabū pēc iespējas plānākos gabaliņos. Es varētu izvēlēties, varbūt bišķiņu lielāku. Tu izvēlēsi nazi, mums ļoti labi.
Brazīļu tramontīnas īpašiem no Brazīļu kokiem. Nu, lūk, un tad ar vienkāršu rokas kustību ar vienu, nu, es parasti pieturu. Mm-hmm. Un īsmā nazītam jābūt ir lielam un asam, jo nu, tādas plānas gabaliņas ir ļoti grūti. Tātad tas ir pirmais jau knifs, acīm redzot, nogriezt to visu ļoti. Un lūk, tad, kad mēs nogriezuši, tad mēs bišķiņ pieturam to plēksnīti, lai viņi tiešām sanāk. Es to varu ļaut, varbūt ar tiem salātiņiem nodarbināt sevi. Bet man ļoti patīk uzreiz to salātu servēt uz šķīvju, tā kā pa kārtām. Tu esi pedants? Nē. O, paldies Dievam. Es vispār arī ēdienā bieži vien esmu tāds tikpat straušs, cik ikdienā. Jā. Jā. Jo man, tur varētu būt to jojo, kādas lietiņas gala rezultātā? Mēli pēc tam apdeg? Nē. Tas uz garšām gan neatiecas. Jo es nu, cik esmu bijis kaut kādās ārzemēs, kur ir tās nu, klasiskās virtuves, tiesmu grūzīnu virtuvē, man bija liels pretenzijas pret kinzu, ko viņi visur liek. Jā, tā, kas tāds rūkt. Un tas man īsti nepatīk. Man patīk tas latviskais bezgaršu ēdienas. Bezgaršu, tu jau paskārtu paņēmi. Kuras tad ir tavas garšvielas, kas ir tavā virtuvē, tātad tavas iecienītākās? Nu, man primārais noteikti vienmēr ir vecais labais sālītis un pipariņš. Jā. Bet man ļoti, ļoti patīk karijs, man ļoti patīk baziliks, timijāns. Bet tu mājās, tā kā es uzņēmies to šefību, ka tu pabaro arī ģimeni? Ir tā, ka diezgan interesantā kārtā, nu, bet tas ir saistīts, protams, ar mūsu ikdienas kaut kādiem darbiņiem. Un tā, mm-hmm. jo sanāk, es būtībā strādāju ļoti bieži mājās. Mm-hmm. Un līdz ar to es esmu tas, kurš mājās ir pa dienu, pratiski visu laiku. Un tad es esmu arī tas, kurš tās līdz to tev jāpēd pašam, un nav taču grūti uztaisīt arī savam mīļiem cilvēkam, vai ne? Nav grūti. Bet tu tā kā eksperimentē, tu pārsteidz Māru? Protams, ir tie saucamie tādi klasiskie trumpi. Ja tā laika ir pavairāk, un ja teiksim, darbiņš atļauj, nu tā kā es varu bišķiņ pievērsties arī pavāru mākslē, mm-hmm. nu tad man patīk atvēzēties kaut kādiem brīnumiem. Tā tu esi piedzīvojumi meklētājs vispār, bet būtības vai? Virtuvē bišķiņ, jā. Bet dzīvē? Teikt, nē. Tas gan ir interesanti. Kalnos nekāpja. Kalnos nekāpja, tāpēc, ka tu pats esi kalns, pats kur gan jau, tev vēl kāp. Kur tā augstais kalns uzkāps kalnā. Tieši tā. Diezgan nereāli. Ko es sāku teikt par to virtuvi, ka man ļoti patīk tas, kad radoši pieiet tām lietām. Protams. Un es ļoti bieži, teiksim, ja ir kaut kādas lietas, ko es neesmu gatavojis, tad es, nu, teiksim, es tikko mājās uztaisīju cūgaļas filejās pildītas, kukurūzes un burkānus. Tas tev tiešām ir tā tieksme uz tiem nosaukumiem, tev patīk, tas ir kaut kāds tavs jājams patīk, laikam, jā. Nu, lūk, bet es nevis ņēmu talkā recepti, bet es vienkārši nu, pats domāju, nu kā, diezcīgi kukurūzes mazais tas tienīts, cik viņš ilgi sapārts, cik burkāns ilgi sapārts, un tad es skatījos un pētīju, kas sanāca. Sanāca ļoti labi. Tev ir bijuši kādi tādi īpaši gastronomiskie piedzīvojumi? Vislielākais piedzīvojums tomēr bija tā Gruzija, jo mums, nu kā jau Gruzija, protams, kad mēs atbraucām no tā garā ceļa, viņi, protams, pielika mums ēdu uzreiz. Pie galda za stoļje. Protams. 12 tosti. Protams. Ja? Vīns, čača un alus un tā tālāk. Viņiem tie tosti ir tādi, es godu vārds vairāk, tos laikā paspēju smieties, raudāt. Un tam likās, ko var izdarīt tādi labi vārdi, kas aiziet līdz sirds dziļumiem mm-hmm. īstenībā, vai ne? Viņi izvēlās pašu to tamadā, kas vadīs jā, tagad to visu vakaru. Jā. Bet nu jā, nu par to ir atsevišķi stāsts, kā mums sanāca aizvainot vienu tamu dājo, jo mēs nedzērām tik daudz kā vajadzēja. Izdomājam otrie pateikt tostu, paldies namatāvam, kas nozīmē to, ka mēs ejam prom. Un namatāvs, protams, bija dikti dusmīgs un apvainojās un teica, kā es taču jūs nelaidīšot projām. Es zinu, ka es arī, ja tavs gara darbs ir nominēts, tātad Latvijas ierakstu gada balvas, kategorijā autora dziesma albums, ja? Labākais autora mūzikas albums, mūzikas, jā. Es jau teiktu, ka tā ir tāda, nu, tie mazie profesijas svētki, zin kā. Nu, man īsmā pēdējos gados ir paveicis ar to, kad esot mūzikā, man tagad ir divi tādi svētki, jo man arī spēlmaina aktī ir divas gadus kopš es darbojos teātrī, divas gadus arī tās nominācijas ir bijuši, paldies Dievam. Tu esi atradis arī tādus divus ceļus stabilus, jā? Nu, ejamu. Es teiktu tā, ka es pieeju tām, vispār visam dzīvē pieeju tā, ka tā kā ir jānotiek, tā arī notiek, un es lieku nedomāju un nemēģinu sacerēties, ka tagad, nu lūk, tagad lielais dižais komponists Gorans Gora ir iegājis teātrī. Kā tev pašam tā sajūta teātrī? Jāatzīst, ka tā ir tāda nu, pilnīgi cita pasaule. Es atzaru to pirmo pieredzi teātrī, kas bija nu, vispār tāds nu, kaut kas neizprotams. Un es pat nevarēju samā aptvert, kā ir jārakstās mūzikas. Zin kā, uzrakstīt 3 minūšu dziesmu ir viens, bet otrs uzrakstīt mūziku teātrim, kurā tam visam ir jāsapas ar to skatu uz darbību. Tas ir kaut kas cits, nu, tas jā. Ir pilnīgi cits. Tev vajadzēs panniņu vai? Man vajadzēs panniņu, jā, un man vajadzēs eļu. Arī sviestu. Sviestu. Jā, jo redz, eļa ir kā forša.
Eļļa ir forša, bet sviestā redz, nu, ko es esmu pamanījis, es domāju, ka tur, nu, prats, ka visi zina, kas gatavo mājās, ka eļļai ļoti patīk piededzināt to ēdienu. Mm-hmm. Bet sviesti mums vajadzēs, lai uztaisītu to mērcīti, jo tur sāksies tā knifa daļa. Jā. Tā pati uzmanība būs. O, jā, es pirmo gabaliņu jau uztaisīju failure, jo esat pat iesaukts par grupas vīru. Šonakt palikšu novā modā. Nu, tad viss tagad mums tur jau čurkst un jau karstums ir. Čurkst, sviestiņš čurkst. Nu, būtībā būtu jābūt tā, ka tas sviestiņš tiešām ir izkuses. Nu, sevišķi tie pirmie reizītie, lai tā vistiņa uzreiz tā kā... Viņiem vajag kontakts. Tā kā uzreiz kontakta ar uguni, un tad viss notiek, jā? Jo redz, ņemot vērā to, ka viņa ir ļoti plāna. Skatīsimies, kas notiks tagad. O, jā, es pirmo gabaliņu jau uztaisīju failure. Ha, ha, tas labi. Tas labi, jo īstenībā... Jo, zini, kāpēc labi, tāpēc, ka no kļūdām daudz ātrāk iemācīties, piemēram, vienmēr atceries to kļūdu un saproti, ko nevajag darīt. Šeit ir miltiņi ar nu, klasiskie miltiņi, salīti pipariņi, kur savukārt ir tas āķis, ko es solīju iepriekš, jā. Ka dēļ tiem miltiem tas sviestiņš un baltvīnu vajadzēs arī starp citu. Jā. Lūdzu, man te ir. O, te ir Chardonnay, La Capitana. Īstenībā man patīk šitam vīnam, ir ļoti labs stāsts, ka tas nosaukums La Capitana ir no Čīles vecākās un pašas garākās palmas, kurā ir 1000 gadus vecu, iedomājies. Un nāk no vīndarītava Sinela Rosa, ļoti smuks nosaukums. Tad, kad mēs tās vistiņas esam apgriezuši otrādāt, nu, būtībā tiešām tas process bija ļoti, ļoti īsts un ātrs. Mēs paņemam un es parasti uz acīti lē, bet šausmīgi daudz, protams, ka nē. Mhm. Bet tā, lai viņš jau uzmet dūmiņu tādu. Okay. Smaržo. Un jūt, kad smaržo. Tu zini, ka tu negatavo vienkārši tikai pats savam priekam, vai ne tikai skatītājiem un man, bet kad nāks tev ciemos arī noslēpumainais viestus. Mr. Six vai Mrs. Six. To nevar zināt, to nevar zināt. Man ļoti patīk, jo nu, būtībā man sanāk ļoti bieži gatavot arī draugiem. Jo, redz, draugs. Viņi droši vien zina, ka tas virtuves pavēlnieks saka, lūdzu, Mr. Gora, un mēs esam izsaukuši. Tieši tā, un tā kā ir sakritis, ka man sieva arī ir mūziķi, viņai ir ļoti liela grupa. Viņi tur ir kaut kādi 5 čaļi. Un, tad vienmēr parasti, izsaukuši, vai ne? Vienmēr izsaukuši, un parasti tad, kad nāk ciemos, tad viņi jau zina, ka kaut kas būs uztapis. Ne, man arī pilnīgi skaidrs, ka tie čaļi grupā spēlē ne jau tāpēc, ka Māra labi dzied un spēlē. Un ne jau mūzikas dēļ. Ne jau mūzikas dēļ, bet tāpēc, ka viņa ir tik foršs vīrs, kurš vienmēr jā, jo esat pat iesaukts par grupas vīru. Jā. Tā doma ir tāda, ka visa pēdējās tās vistiņas. Jā. Tad, tāpēc ir tie milti vajadzīgi, lai tie milti pēc tam pārtapt mērcītē. Viņus vienkārši ar karotītu uzkuļu, tā kā nu, apakšā zem tās vistiņas, vienkārši viņai tie milti, kas ir apakšā, nu, viņi tad veidzot un mērcis konsistenci. Un tas sviestiņš ar baltviņu veido tādu ļoti interesantu tādu mērcītu. Es tagad pēc tavām norādēm griežu mocarelas sieriņu, kurš būs tad uz salātiņiem jāsaliek, jā? Jā, jā, pa virsu vienkārši tā izkārtojies muki. Labi. Mākslinieciski vēlams. Tikmēr ar to maigamiņu, jā. Tātad maigamiņš sastāv no lietām, kas ir katra sevi cienoša latviešu mājā. Tas būtu? Mango. O, jā, katram latvietim visos laukos. Banāni. Arī pie katras mājas aug. Protams, savus pārslas. Tās vēl kaut kā. Ievārījums pēc izvēles, bet vienu gan ir mūsu pagrabos. Šeit mums ir ķiršu ievārījums. Un bezgaršas jogurts. Lūk, mums ir šāds ļoti jauks Lindals jogurts. Un to visu, nu būtībā tas primārais, ar ko jāsāk, ir sablenderēt šos augļus. O, jauki. Es tos banāns varam izot, jā? Jā. Un tikmēr es parādīšu, teiksim, to pašu pirmo kārtiņu, kas ir ļoti simboliski. Te ir auns pārslis, vienkārši liekam. No kurienes tev šī tāda recepte ir? Paši izdomāta? No pašu izdomāta, jā. O. Tādos ir sevišķi brīvdienu rītos ļoti foršs šitāds ir, jo viņš ir tāds tā kā tāds lēni ēdamais un pie reizes tāds radošs ēdamais, jo tajās kārtās, ka viņi saliek, tad ir vienmēr interesanti dažādas garšas veidojas, ka tu cik tālu tu iemakarē to karoti. Veiklībai vēl jāpiemīt. Jā, jo tu paņem vai nu jogurtu un mango, vai jogurtu un banānu. Tu mēdz, kā par mēdz? Mēdz. Nu, gan uz sēdus. Jā, es mēdzu. Tu mēdzi virtuvē savas dusmas arī nu, izlikt, jo vispār jau viedi ļaudis saka, ka virtuvē jānāk tikai tad iekšā, kad nu, tu esi tāds relaksāks un mierīgs, jo īstenībā cilvēks jau ar ēdienu uzņem arī nu, tās emocijas pareizi. Es tam pilnīgi pievienojos. Es mēdzu reizēm, tad, kad es esmu tā kā uzvilcies un kaut kas tā kā neiet, tad man patīk tās ēdienu gatavošanas, tas meditatīvais process, kad tu arī tās dusmas, nu, nevis ielikt tajā ēdienā, bet no viņām vienkārši čirties ar to vien, ka tu par viņām nedomā.
Es ieliku, redz, apakšā uz pārslas, pa virsu ievārīm, un tiem, kuri domā, ka to jogurtu varētu attaisīt tā kā to paciņu lietu iekšā, nu, nerekomendēju, tāpēc, ka tajā brīdī, kad jogurts krīt iekšā, viņš nu, šķīst uz visām malām. Atkal Jāņa triks, ja? Viņa jā. Knifiņš. Bet tev jau arī droši vien ir atkal kaut kādi jauni plāni. Nu, tas lielākais plāns laikam ir nu, likt to teātra sezonu šo sezonu pie malas un pievērsties tā kā, nu, sen nav kāds albums iznācis, un es izdomāju arī, kāpēc, lai tas nebūtu albums latviešu valodā. Mm-hmm. Jo man ir bijuši trīs albumi, kas visi ir angliski. Mēs esam sablenderējuši mango un sablenderējuši banānu, un tad mēs vienkārši liekam viņus kārtās. Un galvenais ir katrai kārtai, nu, teiksim, nelikt banānu kopā ar mango, bet katrai kārtai pa vidu vēl arī vēl vienu jogurtu kārtiņu. Bet liekot ar karotīt... Kamēr tu tos kārtojumus liksi, es tev pajautāšu, tev ir bijis kāds nu, pikantākais notikums virtuvē? Man ir bijis pikants gastronomisks notikums, bet tas nebija virtuvē, tas bija ārā uz lauka, jo mēs pie sevis lauka mājās izdomājām cept gaļu zemē. Pilnīgi zemē? Pilnīgi zemē. Izrakām bedri, ielikām malku. Ā, es zinu to metodu, jā. 5 stundas izkurinājām kārtīgi, un tad uz ogliem rabarberu lapās ietītu, likām tādu kārtīgu cūkas, tādu kluci. Protams, ka tas ir ļoti ar pacietību jābruņojās, jo tu nevari pārbaudīt, vai tā gaļa gatava vai nē. Tā vienkārši ir kaut kāds pulkstenis, kas jāgaida, un mēs visu laiku ar liekām lejām virsu ūdeni, jo viņam visu laiku tā kā jāsūta tai gaļai. Un jāatzīstās, ka tas ir tiešām unikāli, bet tā gaļa tiešām ļoti, ļoti garšīga. Bet tajā gaļai, nu, bēda bija tā, ka tur bija pa vidu smiltis, nu, protams, nu, viņš ir zemē ierakt. Un tā kā garša vieta. Tad viņi tā kā šņirkst visu laiku starp tiem zobiem, un nu, tas tā bišķi tā dīvaini. Bet pikantākais tavs dzīves notikums? Kāzas. Oh, skaitās. Kāzas, skaisti. Nē, nu, ja tā jādomā tā pikanti, nu, zin kā, tā kā es esmu mierīgais cilvēks, tad laikam tād, nu, es pats pikantērijās neiesaistos. Mūsu augstais kalns ir tapis, vai ne? Melnzeme, māls, akmeņi, ja? Nu, labi. Jā, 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 tā. Zemes kārtas. Bet jā. Mums te vēl salātiņie kaut kas palika. Šodien mēs izmantosim balsamico eļļi. Balsamico parasti tāds diezgan spēcīgs, tāpēc es tā, nu, ļoti daudz nelieku. Jo, nu, tā ir tā lietiņa, ko katrs arī var pieeja. Tā vistiņa mums ir gatava, to mēs liksim tur smuki iekšā, mērcīt mums ir gatava. Maigums arī. Atliek tā, tikai liegi un maigi doties pie galda. Liegi un maigi, tieši tā. Nu tā, Jānis, tev esam atvedusi tā kā uz maltītes vietu, kur ir klāts muzikāls galds. Jo man likās, ka muzikāls galds piestāv tieši tev. Un varbūt viņš piestāv arī tavam noslēpumainam viesim. Tev nojausmi ir? Kurš tas ir? Vai kura? Dažas nojautas, bet es nevaru saprast, nu, nu, kas saskan ar muzikālo galdu un ar patriotiskiem krekliņiem, nu, tas bišķiņ tā kā vedina domāt kaut kādā virzienā. Aha, tas ir labi, tas ir labi. Bet es tev tikai pateikšu to un skatītājiem, ka tā tad pavisam nesen, janvāra sākumā, Latvijas Nacionālā teātra zālē, viņš tā tad izpelnījās stāv ovācijas. Jā, jā, viņš nav, un viņš nav aktieris, bet viņš ir kas? Mūziķis. Mūziķis Kārlis Kazāks. Tieši tā. Un Kārli, mēs tieši gaidām. Ar visu ģitāriņu, urā! Es gribēju spēlēt nākot. Cik jauki. Labdien, labdien. Kārli, tu nemaz nezini, kā Gorants tev sagatavojas ar īpašo maltīti. Tur ir vistiņa cepta sviesta un baltvīna mērcēta. Un tur ir mērce. Tā zeltenā. Tas ir attiecīgi sviesta un baltvīna mērcīta. Viņi ir jālē pāri tajai vistiņai. Labu apetīti, puiši! Un varbūt es drīkstu jums arī pajautāt, kas jūs dzīvē tā savedus ir kopā? Nu, kā jūs tā, kā tā pazīšanās ir? Tur jau vajag laikam tās versijas vienu. Nē, nu tad es piedāvāju. Nē, es piedāvāju tā ieviešanu skaidrību. Numur viens versijas stāsta Jānis, bez tam Kārlis stāstīs savu. Lai būtu godīgi. Mana versija, ka bija laikam 2006. Vai 2007. Gads, kad mūsu kopīgs paziņa Toms Grēviņš kaut kā ierunājās, ka vai es atceroties tādu grupu Oceanfall un Oceanfall solists, tā kā, nu, Grēviņš esot prasījis, vai negrib uzspēlēt kopā. Jāpiedilst, ka nu, tieši tad Oceanfall bija vispār man viena no mīļākajām latviešu grupām vispār, jebkurā vēsturē. Un līdz ar to, protams, ka man bija tāda bišķi maz drieka par šādu faktu, bet kaut kā laika mēs kaut kā arī, nu, liktenis ir pats vedis kopā visu laiku kaut kādos projektos. Man versija bija celtniecībā, mēs satikāmies. Tas bišķi savādāk skatāvēja. Bet mūzika reāli jau, zinot to, ko Jānīca spēlē, Latvija ir tik maza, ka mums nebija nekāda izredža izvairīties vienam no otra. Bet celtniecības darbos, ko jūs tur darījāt? Mēs nesām cementu Renāram. Trešajā stāvā. Viņš vispār teica Kārli, ka viņš ir virtuves pavēlnieks. Viņš man pats to pateica. Tā ir, tev ir gadījies tajos projektiņos baudīt Gorana tur pagatavotās pūzdieniņas vai vakariņas. Pāris reizies, kad esmu bijis pie Jāņa ciemos mājās, vienmēr radusies sajūta, ka
attiecīgi blakus cilvēks vienmēr Jānim jautā, kur ir tas? Ka Jānis labāk zina, kas ir leduskapē drošiņi. Nu, bišķiņ jā. Es, viņš arī teica tā, ka viņš ir mājā. Un tāds arī leduskapa pavēlnieks un virtuves pavēlnieks. Nu, kādam tas ir jādara, vai ne? Mm-hmm. Bet gatavo viņš labi. To tak tu esi kādreiz pārliecinājies, ko? Kārli? Es neesmu, man šķiet šī pirmā. Nē, fantastiski! Nu, tas ir, zin kā, vīriešu lepnuma aizskaršana, bet, bet tad, kad es uztaisīju pirmoreiz mājās pildītās kotletes, sies pirmais jautājums bija, šitās nopirki? Ja viņi, nu, tas ir tā kā jāsaprot tā kā kompliments, vai nevar īsti saprast? Nu, es arī īsti nevarēju saprast, vai tā ir neticība maniem spēkiem, vai kas tas ir. Mm-hmm. Es domāju, ka tas ir kompliments. Jā, mēs tādā, ja tādā nozīmē, ka tu jau tā kā firma, tā es... Nu, protams. Kārli, bet parunājam, es drusīm par tevi. Tev bija tātad, es te pieminēju, koncerts Nacionālā teātrī, kur tiešām bija stāvu ovācijām un ļoti cilvēks priecīgi. To tu izlasīji avīze. To tu nepamanīji, jo tev acīs bija starmešu gaismas. Iespējams. Jau. Nē, es jūtu cilvēkus, bet es nepamanīju to, vai viņi sēž vai stāv kājās. Tas bija tā kā diska gultnes koncerts vai kas tas jā, bija? Jā, tas bija jauna albuma. Nu, tas nosaukums ļoti fascinē. Lūdzu priekš albums. Manis nu, kaut kādu nelielo tulkojumu. Kas ir gultnes? Nu, kāpēc tieši tā? Ir padziļinājumi zemes virskārtā, kur tā ūdens. Un manā gadījumā man, nu, tās pašas metaforas, pa kurām mēs plūstam. Tās gultnes, kuras es... Nu, kāpēc mēs sēžam tagad blakus, tās arī tās pašas gultnes, kuras mums ir, pa kurām mēs esam saplūduši. Mm-hmm. Un, protams, mēs varam arī baudīt vīnu, mm-hmm. kas pildīts mūsu glāzēs, tātad, ja es pareizi atceros, no La Vina Rosa skaista tāda vīna dārza Čīlē. Un šim vīnam ir brīnišķīgs tropisku augļu, grauzdēts vanojas un greifrūta aromāts. Jūs bieži satiekaties? Nu, viss jau ir relatīvs. Jā, jā. Tas, kuram ir ikdiena, citam tas ir reizi gadā. Bet nē, nē, mēs, nu, es netiek, ka mēs... Es netiek, ka mēs reti satiekamies. Jāatdzīst, ka Latvijā arī ļoti daudz, nav ļoti daudz dziesminieku. Vista bija ļoti garda, bet viņai kaut kā pietrūka. Maiguma viņai pietrūka. Tāpēc tagad ir Jāņa gatavotais deserts maigums, pirms kura es tā kā vēl gribu jums iedot mazas dāvniņas. Tramontina, lūdzu tev. Paldies. Un savukārt Kārlim kaut kāds noslēpums tur iekšā no Rito. Jā. Jums ir mājās, piemēram, vēl platas? Nu, es domāju, īstas platas. Man ir platas, bet man nav atskaņotāji. Man arī. Man ir pāris platas, tad ir daudz vecās platas, bet atskaņotāji nav. Tagad mēs pārbaudīsim Kārļa attapību. Kas mūsu maigumā iepilst? Mūsu maigumā ir? Nu, Jāņa mīlestība tur ir. Cik labi! Nu, vēl noteikti tur ir kaut kas jogurtveidīgs. Jā. Jogurts kaut kāds. Bingo. Banāni piedalās. Bingo! Šajā kārtā visticamāk. Jā, bet tur pa vidu vēl viena kārta ir. Nu, forši tā dzeltena kārta. Nu, no, protams. Nē, tas ir dzeltenais. Tas, ko parasti liekas. Latvijas dzeltenais. Latvijas dzeltenais. Pastāsti, kas tas ir. Yes. Tas īstenībā ir mango. Mm. Bet es tagad iedomāju par Latvijas dzelteno. Kāpēc ja ne ķirbis? Pilnīgi mierīgi. Nu, lūk, es arī pati jums esmu sagatavojis maziņos pārsteigumiņas jau dāvniņas, kuras ir tāda, nu, viena vismaz ir kūstoša, tātad es ļoti ceru, ka tu kāpsi tajā 26. februārī uz Nacionālā teātra skatuves. Oh. Jo, nu, lai tāds labi ceļa vādi vai laba ceļa kūciņa, kura ir paldies. Tā kā plate ar paldies. Nu, tātad šo vai, zīmi. Jau. Tu zini, kas tā ir pa zīmi? Tā ir uzvarētāja Laura Lapa. Nu, lai tā arī būtu. Kārlim savukārt tējas maisiņa, kas ir cepumu veidolā. Nu, tur tādas dažādas trikus mēs taisām, un ja kādam arī interesē arī šīs dienas galda klēmas, tad, protams, vairāk par to ir arī www.stilsbestavu.lv mūsu mājaslapā. Es saku tev patiešām lielu paldies par tiem virtuves knifiņiem, ar kuriem tu dalījies un tev nebija žēl, un ka tu te mums ievies tādu jautrību, tādu nedaudz lielu vēju, un vēl tikai es redzīju sākumā teicu, ka no tevis starot tāds sirds siltums, jo tiešām tā arī šeit vismaz pie mums studijā. Un es ļoti gribu novēlēt, lai visiem arī šī sestdiena izdodas tāda uz sirds siltums. Un mīlestības nots, un paldies Kārlim, ka tu atradi laiku paviesoties, nogaršot, nobaudīt drauga darinājumus. Un tagad varbūt to skaisto dziesmu, lai visiem ļaudīm šī sestdiena tāda izdevusies un priecīga, un mēs atkal tiksimies pēc nedēļas ar tā. Šonakt palikšu nomodā, jo redzēt vēlos es, kā upes spēj izmainīt
pašas savas gultnes, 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 gultnes. Šonakt kalnā uzrāpšos, lai vieglāk ieraudzīt būtu, cik maz gan upei ir jāmainās. Uz citu jūru, lai plūstu, plūstu, plūstu.